с небеса придут. Пусть небеса придут. Мы молимся Тебе. Пусть небеса придут. Наполнит это место Твои небеса. Пусть небеса. Пусть придут, наполнит каждую жизнь. О, пусть небеса придут. Пусть небеса придут. О, Господь, пусть небеса придут. Сияра леди сонла. Святится имя Твое, Твое царство, да придет, воля да будет Твоя на земле. Придут к нам на земле, как на небе. Пусть небеса придут к нам на земле, как на небе. Пусть небеса. Jo tā ir debesu valoda. Jo svētais tas, kas dzīvo mūs. Viņš zin, par ko lūgt. Citā vietā rakstīts. Pirms tam jau, ka mēs nākam Dieva Tēva priekšā, viņš jau zin, kas mums ir vajadzīgs. Halleluja, kira mošīdā, mēnā sīdā, mēsīdā, sōrā, mēsūrā, Kiara mora la sopia la mare che la rosso Kiara la monci la brena si la le sole la bella la le sole la bella se Kiara mora la gara mare si la mare io si la mare io se la mare so Kiara la mare si la mare la nosci la mare la mare si la mare la sole la mare la gara mora so Kiara la mare la se la monci la mare la se la bella la mare io sole la bella la mare se Kiara la monci la la mera se la no mora se la mora se Kiara non se no Oh,
Jēzus Kristus vārdā, lai rūk šī siena, lai rūk šī siena, lai katram, kas atrodas šī zālē, lai šī atklāsme par to, ka mēs varam nākt Dievu priekšā kā pie sava tēva, lai nāk katru dzīvi sirdī, lai šis vārds par to, ka Dēvs, Dievs ir mūsu Tēvs debesīs, kura priekšā mēs varam būt atklāti, kura priekšā mēs varam stāstīt visu, kurš spēj izmainīt visu, kurš spēj palīdzēt, kurš spēj izmainīt, kurš spēj vāžas saraut caur Jēzu Kristu, kījāmēs es aizlūzu par katru cilvēku, Devas Tēvs Tev prasu. Dievs, lai Jēzus asins atmazgā katru no šiem cilvēkiem, lai atklāsme par to, ka Tu esi Tēvs debesīs, kurš mīl, kurš ir spējīgs, kurš ir visu varens, jā, svēts, bet tajā pašā laikā ir Tēvs, lai šī atklāsme silda katru cilvēku sirdi, silda viņas lūkšanas, izmaina šīs viņu lūkšanas, izmaina viņu ticību, izmaina viņu ticību uz Dievu vārdu, lai Dievu vārds atverās par jaunam, lai nāk šī atklāsme no debesīm, un izmaina dzīves, izmaina ģimenes, izmaina draudzes. Lai atklās par to, ka tu esi tēvs, bet tu esi arī valdnieks, Tu valdi par šo zemi, caur Jēzu Kristu visi mums ir dots, visi apsolījumi, ko ir doti, viņi strādā, viņi pieder mums. Halleluja, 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 šīnā mūsī, nā mūsēs. Kīnā mūsī, nā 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 mūsī, ima tvojo ješčanstva, tvojo. Есть царство Твоя, есть сила Твоя, есть слава во веки веков, ибо Твое. Есть царство Твоя, есть сила Твоя, есть слава во веки веков, Твое. Пусть небеса ты
Пусть небеса придут в каждую жизнь. Пусть небеса придут в каждую жизнь. Бог, в Твоем присутствии рушится царство сатаны. В Твоем присутствии замолкает всякая ложь. В Твоем присутствии, Господь, есть вера. В Твоем присутствии, Господь, есть сила жить. Господь, пусть зажигается в наших сердцах цели от Тебя. Пусть придет откровение цели, куда нам идти. Пусть придет огонь, желание служить для небеса, для небес Твоих, служить для Тебя. В Твоем присутствии, Господь, есть исцеление души. В Твоем присутствии есть исцеление тела, исцеление страны. Господь, мы, Господь, ходатайствуем за каждую семью в этом зале. Бог, пусть при небеса придут семьи в этой церкви. Пусть придут атмосфера небес, откровение об Отце. Пусть сила Твоя прикоснется к семьям в этой церкви. В каждой семье, Господь, пусть здесь есть проблемы в отношениях, исцелятся эти отношения. Мы молимся за детьми, за нашими детьми. Бог, пусть дьявол не украдет ни одного нашего ребенка, ни одного дитя, которое ты нам даешь. Ни одного во имя Иисуса Христа мы им посвящаем тебе на служение. Тео, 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 смесь. Адонам, соус, барм, смесь. Песал там, Еюс, асин, слай, давай, сердце, фалкату, димены. Lai nebesa atmosfēra viņu pārklāj, viņus aizsargā, lai tava eņģeļi kalpo šai baznīcai, katrai ģimenei, katram kalpotājam. Tāpat, Dievs, mēs gribam lūgt par zemes tēviem, par katru vīrieti, par katru, kas ir tēvšanī zālē. Dievs, iemāci mūs patiešām līdzināties debesu tēvam. Iemāci būt tiem tēviem, kuri gudri, kuri ir spēcīgi karā. Tiem, aiz kuriem mūsu ģimenes var būt drošas, var sajusties droši. Dievs, jo tava kārtība ir tā, ka Dievs, Jēzus un Jēzus un draudze, bet katras ģimenes galva ir tēvs, bet katras tēva galva esi tu, Dievs. Vot iemāci šo kārtību. Iemāci mums tēviem dzirdēt tavu balsi. Iemāci mums tēviem dzirdēt Tavu balsi ar Dievu vārdu. Iemāc mums tēviem uz zemes būt līdzīgi, būt pilni, būt tādiem, kā debesu tēvs. Dievs svētīja katru tēvu. Iemāc mums būt tiem, kas ir spējīgi lūgt par bērniem, ir spējīgi aizlūgt par ģimenēm, kuri ir spējīgi paņemt atbildību ne tikai par ģimenēm, bet arī par kalpošanu. Pacel šos tēvs, debes tēvs. Es lai izlūdzu par katru no viņiem. Kīrēlāna sūlālā, kīrēlāna būru šīdālā, brēdā sītētā, sēdālā sūt. Kīrēlā mūtjālā, barīgēlā sītētā. Lai nāk dziedināšana mūsu sirdīs, mūsu smadzenēs, mūsu domāšanā. Kīrēlā mūtjālā, brēdā sītētā. Dievs pacel tos tēvs, pacel vīriešus, kuri būs spēgi ņemt atbildību ne tikai par savām ģimenēm, ne tikai par bērniem, bet arī par kalpošanu, par draudzēm, Jēzus Kristus vārdā. Un lai sātans, es saku sātu, novāc rokas no vīriešu kāds pārstāv, novāc no tiem, kuri piesauku, lai kalpotu Dievam. Hali šķirā breidā, kādā burīt šķirā, nāmēr ģinētā sīdēdā, kādā burīt sīdēdā. Lai tavs debes nāk, lai piepildu katru ģimeni. Halleluja. Kira mara sia la mo sia la la se te la so se ala no sole le la sole la la fonales che la la fone se la la dolores chi è lo so della chiara amore si la la brina si chi è la la sole la de se la amore la la sinas chi è la la sole ambia la la si la la chiara amore se la la brina la sinas Kira no ne šeina plēna kāmara sīna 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 sīna
alkas pēc viņa klātbūtnes, pēc viņa gudrības, pēc viņa vadības. Lai notiek tavs prāts, kā debesīs tāds zemes, mūsu tāds debesīs. Lai svētīts to tavs vārds, lai nāk tava valstība, lai tavs prāts notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Dienišķo maizi dod mums šodien, un neieved mūs kādināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, tevs tāds. Jo tev pieders vārdu, jo tev pieders visas slava. Mūžīgi mūžos, mūžīgi mūžos, visas slava pieder tev, debesu tās. Tikai tev, tikai tev, tikai tev, tikai tev, debesu tās. Dievs, visu varenais, tev, tikai tev, tikai tev, mūžīgi mūžos, pieder visa slava, visa vara, viss gods, visa pateicība, lai skan mūsu sirdīs, lai skan mūsu prātos, lai skan mūsu, un te, kiera mošiela mansī, jo mēs paļaujamies uz tevi, jo mēs lūdzam tev pēc gudrības, jo mēs lūdzam tevi, tēvs, pēc tavas vadības, lai tavs prāts, lai tavs prāts, lai tavs prāts, lai tavs prāts, lai tavs prāts notiek. Kiera mošiela mansī, da sēles, ila sona, beira sona, kiera mošiela mansī, ila mošiela sēles, ila sēles, lai tavs prāts notiek, kā debesīs, tā ir katra cilvēka dzīvē. Kāpēc cilvēka liktenī, kiela mučina marina, sīna, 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 masona marisī. Lai šī maize, dievišķā maize, tika pielikta ar katru dienu. Lai katru dienu mums būtu satikšanās ar tevi. Halleluja, sona le, sega la, sona le, da no po, gela ma. Či jena sona le, gela sonu po, le, le, la, mi so, bele le. Či jena sona le, gela po, le, la, se, či jena sona le. Mūžīgi mūžos, jo tev pieder valstība, tev pieder gods, jo tev pieder slāva. Mūžīgi mūžos, jo tev pieder valstība, tev pieder gods, jo tev pieder slāva. Debesīs tā uz zemes. Lai nāk tava valstība. Lai nāk tava valstība. Lai nāk tava valstība. Halleluja. Lai nāk viņa valstība. Lai viņa prāts notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Amen. Lai viņa valstība nāk. Halleluja. Pie visu, ko tu teici, man viens jautājums tev varbūt, kad tu...
vārdu pateikt ar tabi, kā ģimene. Lai viegli ir būt tēvam un kalpotājam. Lai viegli būt abiem ir kalpotājiem un ģimenei. Tāpēc, ka tas ir liels jautājums daudziem no mums tēviem mātēm. Viegli būt divatā tēvam kalpot, kad ir ģimene. Varbūt, ka grūti ir viens, bet tad, kad ir ģimene, un tad, kad, tad, kad patiesībā ir tā, ja viss noliekas pēc Dieva vārda, ko nozīmē pēc Dieva, ko es pieminēju, Jēzus, tēvs, sieva, bērni. Ja ģimene ir tāds tev krāzi, tad ir viegli. Jo tad, tad viss noliekas no savā vietā nokārtojas, jo tāpēc, ka tad, tad kā tēvs, tu esi kalpotājs, un tev ir backgrounds, ir aizsargāts. Tad tev ir palīdze, kas tev kas nebis tev skrāpē vai kaut kur, nu, kad, vai, kad tu man naudu nesīs mājā daudz. Bet kas ļoti daudz, ko ļoti labi saprot, vai, vai ko, un kas ir kā palīgs. Un tad, tad atnāk harmonija, un tad, tad ir viegli. Ja viss notiek pēc Dieva vārda, tad viss ir ļoti viegli, jo tad, tad ja to sveitī Dievs. Es tā domāju, ko tu... Бремя его легкое написано, да, поэтому с ним вообще ничего не тяжело. Да, мы проходим какие-то вещи свои, но если ты на самом деле, это решение, если ты принимаешь решение служить, Бог приходит на решение. Брак – это решение, любовь – это решение, это, ну, чувство – это уже там потом, это все решение. Если ты принял решение, конечно, когда ты в одном духе, когда ты, ну, в одной церкви. В одной церкви мыслишь одинаково, да, это несложно. Ты помогаешь, ну, друг другу, и все хорошо. Это несложно. Конечно, всякие периоды проходят. Дети, они, ну, они с нами. Слава Богу. Они тоже сейчас вот служат Богу. Меня вот старшая Рикалпа. Дочь Кэтрин, она в прославлении, в молодежном служении, да. Младшая, они в молитвенной группе. Они Меня приходят лудзе, по воскресеньям. Лудзе, их там четыре человека, но они служат молитвой. Группа, да. Ну, конечно, мы должны быть примером для своих детей. Я, бы ты не будет под пример. Они будут делать то, что делаем мы. Вене дарей столько, мы расставим мату дарам. Это правда. Jo tas ir pēc Dieva vārda. Да. Tieši tā. Un tas ir mūsu draudzes mācītāji viena no pamatmācībām. Tēvs un māte, viņi rāda to, ko bērni pēc tam darīs. Paldies jums, lielas mīļie. Es jums gribu... Mēs paldies par kalpošanu, jā? Tu vari pacelt savu roku, teikt, Dievs svētī viņus, lai viņi nepakuši nekad, lai šī ģimene kalpo. Un atnāktu meitenes arī šurpu. Atnāktu meitenes jūs arī šurpu, jā? Atnāktu šurpu arī meitenes. Nāktu šurpu. Tas ir brīnišķīgi, ka Dievs ir radījis kalpotē ģimeni. Jā? Un debes valstība šeit šo ģimeni iet uz priekšu un tālāk. Kungs, mēs Tev lūdzam, lai šādas ģimenes Latvijā vairojas, lai Jēzus Kristus svētāk mums viņiem ir spēks, viņa mīlestība pieaug, vairojas, lai debesis ir vienmēr vaļā pār viņu namu, lai viņiem netrūks nenieku, un lai tas kungs vienmēr viņu gans, lai viņi nepazaudē šo ganu, pat ja viņi būs kādā tumšā ilajā, lai Jēzus Kristus vārdā viņu sirds vienmēr zina, ka tas kungs viņus neatstāja, viņiem būs pārpilnībā. Mēs Tev pateicamies, kungs, ja Tu liec par pamatu šādas ģimenes Latvijai, kā kristīgās kultēs citadelē. Es Tev pateicos, Tēvs. Es Tev pateicos, ka šie pareizie pamati rada pareizus augļus, pareizas lietas. Un Jēzus vārdā šiem meitenēm ir vīri kalpotāji, lai tas iet uz priekšu Jēzus vārdā, lai viņas ir labas kalpotājas. Amen! Mēs tagad gribam jūs nedaudz apsēkt. Jā, jūs esat paretam tikai mājās reizēm, jā? Bet ceru, ka vakarā esat mājās. Un es zinu, ka jūs bieži zarat tēju, nevis kafiju, jā? Tāpēc jums tāda īpaša tēja, jo, ja mēs kaut ko citu uzdāvam, ne to ātri kaut kā tur, nu, nezinu, konflikts ātri apēst. Bet šitas būs tas tā tēja, un es ceru, ka jūs abi kopā taisīsiet ceju un visi ģimeni dzers, un jums vienmēr būs atklāt kā citi ciemiņi un draugi, kas palīdzēs, jā? Un atcerieties adventiņus.
Un tev ziedus, jā, tāds, ko var aizvest līdz Rīgā, labi? Nu, un meitenēm kaut ko saudu. Paldies jums, lieliski jūs esat. Amen. Paldies, ka jūs atbraucāt. Un biežāk mēs jūs gaidīsim, tā, ja? Gaidīsim biežāk? Amen. Apsēsimies nedaudz vēl. Dormīgs visu pateicu, man vairs vispār nav ko teikt par šo tēmu. Laikam bija tāda plāna, ka es tagad beigās kaut ko saku. Nu, varbūt es nedaudz varu pateikt, ja? Man, zinat kā ir, tad, kad tu sēdi dievkalpojumu, tu klausies kādu citu cilvēku, kas ir savienots ar debesīm un kaut ko runā, tad tev jābūt ir tādai sajūtai, ka tu kaut, nu, ka tev Dievs un debesīm kaut ko dod, jo viņš ir atvērs debesis un viņam kaut kas ir iedots. Un zinat kā, Dievs vienmēr saviem bērniem visiem kaut ko dod, tikai ja viņi gaida, ja? Es arī nedaudz, varbūt, nedaudz tāds kaut kāds atklāsums dabūju un nedaudz, varbūt, pamainīšu to, ko es biju domājis runāt. Bet, nu, jā. Man patika, kad varbūt par šo tēmu nedaudz varu pateikt, varbūt drusiņ tālāk, ko Normunds jau aizskāra. Viņš teica, ka par to, ka par šo tēvu, kā tēvs viņš ir atklājies Jēzum. Un kad es domāju, kur tad tā, kur, kā viņš tik labi saprata, vai viņš debesīs to visu, nu, saprata jau. Bet vai tad viņš būtu zinājis, kā mēs šeit uz zemes cilvēki, nu, jūtam tēvu, saprotam? Un kā mums tas būtu jāizprot, kā mums būtu jājūtās? Un es nezinu, kamēr Normunds runāja un slavēja, es sapratu vienu lietu, es ieraudzīju to vietu, kur Jēzus 12-gadīgs puika. Dievs runā uz šādiem zēniem meitenēm, 10, 12, 11 gadi. Un tur notiek jau šī izvēle, ja nepavēlt Izraēlā 12 gadus īpaši atzīmē. Viņam tā ir īpaša lieta. Viņi vēl savus bērnus Dievam pa īstam tā, ja? Un tā ir īpaša dzimšanas diena. Un viņš arī 12 gados, jūs zināt, ka viņš gāja ar vecākiem uz šiem svētkiem, viņš tur pazuda. Mēs jau tur runājam, iedomājieties, nu, kas jūs par vecākiem, ja? Pēc veselas dienas tikai attopas, ka bērns nav. Viņa aizgājuš bija dienas attālumā pēc tiem svētkiem. Un attapās, ka bērns nav. Nu, viņi iet meklēt, un tikai pēc tiem dienā viņa atrod viņu. Un viņš, kur ir? Templī, sēž pie večiem, pēta Bībeli. Es domāju, kāpēc trīs dienas viņi meklē, nu, droši vien, kad viņiem prātā vispār neienāca, iet uz to templi. Viņi gāja uz spēļu laukumiem, uz datoru saloniem, uz, nezinu, kaut kur vēl, kur mēs ietu, ja? Bet viņiem neienāca prātā iet, viņš bija tieši tur. Un es domāju, ka tas bija tas moments, es domāju, ka ļoti daudz, ko viņi ielika arī mamma, bet šie garīgie tēvi ļoti daudz kaut ko ielika, ja? Un viņš pēc tam, mēs zinām, mēs lasām, es tagad nelasīšu to vietu, bet tu gribi palasi, tur ir rakstīts, ka viņš pēc tam paklausīja. It kā iznāca, ka nepaklausīja, viņš kaut kur aizgāja projām un negāja vecākiem līdzi. Viņam bija jāiet līdzi laikam. Vecākiem nienāca prātā, ka viņš varētu kaut kur palikt citur. Nu, varbūt pie radiem, kā viņi domāja, bet viņš nebija tur. Tātad, Dievs un Dievnam ir vajadzīgi, saprotiet, ir vajadzīgi. Cilvēkam atnāk pareiza saprašana, viņam atnāk pareiza dzīves stils, viņš mēr savus paradumus, viņš kļūst par cilvēku, kas citiem atnes svētību. Vai, kā domā, Jēzus tev atnes svētību ko? Ka, vai ne? Un vienmēr ir vajadzīgs kāds, kas viņu tā kā atver mums vēl, ja? Ir vajadzīgi šie garīgie tēvi, un kas tā kā aizved tev līdz tam Jēzum arī, tā kā arī parāda viņš šo nozīmi cilvēku dzīves un ieved tev tajā situācijā. Bet redzat, kā mēs dzirdējām no Normunda, ka viņš vienkārši sajuta. Viņš vienkārši bezēs sajuta, ka viņš nav viens. Un es domāju, ka tad, kad mēs kļūstam lielāki, vecāki, mums varbūt šīs te izjūtas kaut kādas, varbūt mums tā fantāzija paliek savādāk vai kaut kas, un mēs patiešām mazāk izjūtam, un bērnībā mēs vairāk tā kā, varbūt, nu, tā kā domājam par to visu, ja? Un te ir viena lieta, tad mēs sakam, nu, labi tam, kam ir tēvs, labi tam, kas, teiksim, labs tēvs ir, viņš tad tur labs izaug vai kāds, bet ir viena lieta, bet tad cilvēkam nav tēvu blakām. Mēs varam arī domāt par to, kāds bija Jāzeps tēvs Jēzum. Mēs nezinām, jo it kā nav nekur tā īpaši saprakstīts par to, vai ne?
tikai tur, ka viņi bija kopā un tā, bet pēc tam tikai pazūd. Jācebs pazūd no tās no redzesloka. Marija mēs pēc tam redzam, bet viņu nē. Bet tad varbūt viņam nebija tāds īpašs attiecības ar šo tēvu. Jo Jācebs zināja, ka nu, viņš nav īstais tēvs viņam. Nezinu, viņš arī bija kauču tēvs droši vien kaut kādā ziņā. Bet vai tāpēc nevar izaugt cilvēks labs, kurš citiem atnes svētību, ja? Jēzus izaugt tāds. Un tāpēc, kāpēc viņš jūtās pilnvērīgs arī būdams tad, ka viņam varbūt šis tēvs, bet viņš neizturējās kā pret, nu, kā īsts tēvs varbūt, ja, nu, kā viņš gribēja. Jo dažkārt man ir liekas, tomēr, kad ir tā, kad ir pati tas cilvēks nav īsts tēvs, tiksim, auģu tēvs, auģu mamma, dažkārt šī auģu mamma un auģu tēvs, viņi, ja viņi ir kļuvuši par tādiem, viņiem ir lēmums par to bijis, tas, ko tu teici. Viņiem ir bijis lēmums, kas nozīmē, lēmums mīlēt šo bērnu, lēmums rūpēties par viņu, lēmums aizstāvēt viņu, lēmums palīdzēt viņu, tā mīlestība. Bet šis bērns, viņš neusticās, tāpēc, ka viņam jau ir bijusi pieredze nelaba, jo kāds jau viņam bija reiz vecāks. Un šis vecāks, nu, šis tēvs un māte ir atstājuši viņu, un viņš neusticās vairāk. Bet šī ziņā mums atklāja atskatās uz Jēzu, jo viņš jūtās varbūt līdzīgs, saprotiet? Ja? Es varbūt viņa ģimene nemaz neslēpa, ka viņš, ka Jāzebs nav īsts viņa tēvs, kas to zina? Varbūt viņš zināja. Un Jāzebs, nu, Jāzebs jau nu zināja ar Mariju, kā tur ir. Ja? Bet ja viņš iepazina rakstus, ja viņš zināja šo Bībeli, ja viņš zināja šos svētos rakstus, ja? Tad te ir teikts, psalmā, 27. psalmā, 9. pāns, 10. faktiski. Nu, es sākšu ar 9. Neapslēpt no manis savu vaigu, saka Dāvids, ja? Un neatstum savu kalpu dusmās, tu esi mans palīgs. Neatmet mani un neatstāj mani, tu Dievs mans pestītais. To saka it kā, nu Dāvids, ja? Viņam arī kaut kādi momenti ir dzīvē, ja? Viņš pēkšņi atcerās šos dievvārdus. Tas ir tas moments tāds smags viņam, viņš saka, ja mans tēvs un mana māte mani atstātu, tad tas kungs mani pieņems. Un zinās, tieši to pašu, to, šo te, jo Jēzus nāk no Dāvida silts. Viņam bija kaut kā līdzīgs sirds. Viņš arī, viņš zināja, nē. Pat ja viss, pat ja pret mani neizturās, pat ja man ir aizmirsuši, pat ja vēl kaut kas. Man ir, tas ir mani, šā patās, kā Normons satiks kaut kādā vietā, kur man ir grūti, un tu ies uz mājām un īstais tēts jau gatavo siks, nu vai ne? Man saka, Dievs, maini to prātu, manam tētim dabūšu atkal. Nu vainīgs esi, nu nemācījos. Nu dabūju to divnieku, nu neuzvedos skolā, ka vajag. Nu es centīšos būt citādāks. Ja tev šāda attieksme ir, ja? Tad debes tēvs kaut kā nokārto, ka tam tētim ar kaut kas tur tā galvā, tā tur, kas saka, aizmirstās, viņam kaut kas vien pa telefonu vai kaut kas, nu viņi izsit laukā no tā soda momenta. Jā, tēvs ir tas, kurš arī soda. Un viņam arī šī funkcija pieder. Un nevienmēr tēviem patīk sodīt. Es zinu, ka daudz tēviem viņam negribas ņemt šo siksnu. Man arī negribējās. Un man divi dēli, redzat, tādi lieli. Izauguši, un zini, kā saka, dēlu mātēm ir smaga roka. Man arī smaga roka, vai ne, Edvard? Nu, jā. Viņš, kad bija pavisam pieaudzis, jau es nezinu, varbūt pat bija precējies jau. Vienā pasākumā man atrakstīja tādā tēva kaut kādā tādā vecāka pasākumā. Atrakstīja man vēstulīt, kurā bija rakstīts tas, ko es ne mūžam nebija domājis, tas, ko es pārdzīvēju, ka es varbūt pat daudz viņu tur audzināju. Nu, man bija tāds domas kādu brīdi arī. Jo man gribēs, lai viņš izaug labs. Un viņš bija diezgan spītīgs un nepaklausīgs. Un nevienmēr tas, ko viņš teica, ka jā, nevienmēr viņš tā darīja. Un viņš man atrakst tādu maz vēstulīti kaut kādā mammas dienā. Tur visi rakstīja vēstulītes. Viņš atrakst man tādu vēstulīti. Un man tas palicis tā, nu, uz visu laiku tagad. Es bieži minu šo piemēru. Viņš teica, paldies, ka tu man klopēji, mamma. Es pats nespēju apstāties. Es domāju, cik labi, ka tomēr viņš pasaka, kā tur bija, jo es jau domāju, ka pa daudz bija. Ja? Es to vēstot ilgi labāju vēl pēc tam. Viņš pats aizmirsts, varbūt. Dievs kaut ko lika viņam laikam uzrakstīt, viņš pat neatcerās pats. Tā kā debes tēvs ir, un viņš ir vajadzīgs mums visiem. Šis tēvs mums ir vajadzīgs. Un pat, ja tas nav īstais tavs tēvs, tev nav blakus īstā tēva, tas nenozīmē, ka tu nevar izraukt pareizs un labs. Un savādāks. Un tas nenozīmē, ka tavai ģimenei atkal visam tam tā ir jāpaliek. Bet ja tu neies pie debes tev, ja tu nemeklēsi viņu, ja tu neiepazīsi šīs lietas tā kā Jēzus to darīja, ja? Tā kā nu, daudzi cilvēku uz zemes dara, ja? tu nespēsi būt tēvs, kāds ir vadīgs šim bērnam. Arī tavam personīgam bērnam, arī tam, kurš ir tavs bērns. Un tās ir šīs te
lietas, kas, nu, kas notiek pasaulē. Mēs dažkārt pārmetam saviem tēviem un mātēm par kaut ko, bet, bet viņi nav, viņi paši nadoši sev Kristus rokās, viņi nadoši Dieva rokās, viņus nevad svētais gars, un viņi dara, viņi piepilda savu prātu bieži vien. Viņi bieži vien nezin, ko ar tiem bērniem darīt, vai tā no vecāka. Vienkārši tu esi bezizējā, ko darīt ar viņu. Tu jūti atbildību, tu nezin, ko darīt. Ja tev nav, kam paprasīt palīdzību, tu vispār... Tas ir šausmīgs stress, tie šausmīgi pārdzīvojumi, tur ir salausts attiecības, tur ir nu, visu uz visām pusēm, bērni cieši, paši cieši, ģimenes attiecības cieši, ģimenes izjūk. Viss kas notiek, ja? Mums ir vajadzīgs tēvs, kas ir mūsu tēvs. Ir katram savs tēvs, bet ir mūsu tēvs, un tur ir tā lūkšana, ka mūsu tēvs debesīs, ja? Mums ir vajadzīgs šis mūsu tēvs. Tā ir viena lieta, ko es gribēju teikt, jā, par Jēzu. Un Jēzus noteikti viņš šeit templī iepazina arī to pusi, ja, ka zinot Dieva likumu un zinot, ka Dievs ir tēvs, kad ja tu godāsi, bet viņš tev iemāca, tu godāsi viņu, un tev labi klāsies, tu ilgi dzīvos, tu godāsi savus vecākus pēc viņa gribas, un tev arī labi klāsies, un tu ilgi dzīvos. Un tie ir tādi momenti, kas bērnam ir jāzina. Viņam neiet nekam, viņš nekā nezina. Ko mēs parasti sakam, Dievnam mājā, cilvēks atnāk uz tādu konsultāciju vai lūkšanu vai kaut kā, mēs sakam, kādas tev attiecības ar vecākiem? Varbūt tāpēc tev neiet kaut kā, varbūt tāpēc tu nedzirdi Dievu, jo tu negribi dzirdēt arī savus vecākus. Bet Dievs ļoti bieži runā cauri vecākiem, jo tāda ir kārtība. Tas ir tāpēc, ka tu teici ļoti labi, ka kārtība tāda ģimenē. Tēvs, sieva, bērni, augšā Dievs ir un tāpēc kārtē uz leju. Ja? Un tēvam, vīram, Kristus galva, jābūt galvai, jābūt ir Kristum. Ja viņam nav šī Kristus prāts izmainījies, tik, cik viņam ir Kristus prāts izmainījies, tik viņš ir labs tēvs, ja? Ja tikai Dievs ir labs. Un arī tad viņš būs labs, ja viņš paņems rīksti, un diezgan bieži ņems to rīksti. Varbūt pat redz, ka jāsāk beigās Dievu lūkt bija, ja tev. Tagad tavs auģis jāsāk darīt, tev īstā reize, īstā vietā, nezinām mēs, ja? Bet tu izjūti Dievu tajā brīdī, ja? Un tas ir vienreizēji. Par tēvu. Es paskatījos internetā, ko tad par tēvu saka pasaulē, nedaudz par to. Tēvs ir vīrietis. Vīrietis tomēr. Tomēr vīrietis. Latvijā vīrietis. Kas audzina bērnu vai vairākus bērnus. Nav teicis, ka savējos. Viņš audzina. Sapratiet? Ko debes tēvs dara? Viņš audzina mūs arī. Ja? Tēvs kopā ar māti ir vecāki. Vīrietis, kas nav bērniem bioloģiskais tēvs, dažreiz tiek saukts par patēvu vai audžu tēvu. Mīļākā formā tēvi tiek saukti par tētiem, tētukiem vai tētiņiem. Es nezinu, kā tu sauci. Manā mājā nezinu, kāpēc sauc par papu es saucu. Citiem liekas jocīgs šis vārds. Man liekas ļoti dabīgi. Man sauc par papu, es nezinu. Nemāk pateikt, kāpēc. Un, tātad, bet te iet atkal runa par to, ko vēl ko es gribētu teikt, ko es tā kā, arī sapratu, gatavot ar šiem dievkopam, par vārdu tēvs, principā, tēvs. Tas ir īpašs vārds. Tu nevari saukt jebkuru par tēvu, saprot? Vai par mammu. Ja, tā ir? Un tad, kad tu to saki, tad, kad tu pierod mājās pie tā, tev neliekas, ka tas ir kaut kas īpašs. Ai tā mamma, ai tas tēvs, tētis. Bet tam, kuram nav, tam ir ļoti smagi. Jo viņš gribētu šo vārdu lietot, bet viņš nevar. Viņam nav. Tā ir? Un tad, bet mēs bieži vien mājas, es dzirdu, kad ir bērni, ja, kur vecāki nezin, kāpēc atļauj bērniem saukt savus tēvus un mātes par vārdā saukt. Tu zini, tu nozod bērnam svētību. Nedar tā. Tas nav, pret to nevajag attiekties, vārds kaut ko rada. Pēc tam tu šos augļus rūktus plūksi. Viņi tev pat birs klēpī. Ģimenē ir jāiemāc pašiem, šiem jaunajiem tēviem un jaunajām mātēm. Jums ir jāsauc viens otru mājās par tēvu un māti, jo savādāk nu, viņi tā kā nevar ieiet tajā, ja? Jo citā viņi sāk saukt tā patās. Ir jāsaukt. Tad arī mēs ģimenē, kad aiziem, mēs arī sākam pēkšņi savu vītru sāc saukt par tā kā, nu, tēti panāc šurp. Tam līdzīgi, ja? Kāpēc? Lai bērns dzirdētu to, viņš citā nevar iemācīties to. Tajā brīdī tu arī to savu vīru, sievietā sauc vīru,
Viņa tāda veida arī, nu, godina šo vīru, šo vārdu. Viņa it kā pasaka bērniem, tas ir jūsu tēvs. Tēvs, saukdams mammu par mammu, saka, bērni, tā ir jūsu mamma. Ja? Un bērns sāk šos vārdus lietot, bet tie ir svēti vārdi. Un tajos ir spēks. Vārds mamma, kur bērns saka, kad viņam jāglābjas. Tāpēc arī Jēzus, un tur ir spēks kaut kāds iekšē, ja? Un mēs zinām, kristieši, kad mums kaut kas notiek, ja mēs sakam, Jēzu, man bija, kad es ar bērnu kopā mašīnā gan izavarēju. Mašīna sāk iet šitā pa ceļu, Andrejs man aizmugurā bija, viņš man apķērā savu kaklu, un es tajā brīdī kliedzu, Jēzu, mums nāca pretī betona staps. Ja? Un pēkšņi tā mašīna kaut kā apstājās malā, un nekas nebija. Vārdam ir spēks. Bet iedomājies, tagad bērns spēlējās nu, kaut kur, ārā, un tagad viņam kaut kas notiek. Parasti bērns, kas saka, mam, tēt, viņš saka, ja? Un tas bērns, kas nav iemācījies, tas viņš sauks, Andri, vai tur Pēteri? Tur pat 20 Pēteri, tur pat prātā nienāk, kas viņš pa notiek. Ja? Tas ir tie svēti vārdi. Tāpēc arī pret šo vārdu es gribētu šodien teikt, ja tēvs un māte tie svēti vārdi. Pie tā pieskarties nedaudz, ja? Viņš sauc arī pasaulē, pieskarās, kad pasaule runā par šo tēmu, par tēvs, par šī vārdu jēgu, pieskarās šiem vārdiem arī. Kā sauc? Es domāju, kristiešiem vēl vairāk jābūt sapratnē, kad vārdam ir ļoti liela nozīme. Ja? Priekšstats, kas saistīts ar mūsu vecākiem un citiem, tētiem un mammām, kurus esam redzējuši sev apkārt. Mamma parasti ir tā, kas dod mīlestību un maigumu un rūpes. Tētis ir tas, un te man likās vien piebildot interesanti. Tētis ir tas, kurš rada drošību, aizsardzību, un tētiem tas ir tā kā jāpiraks, ja? Es varbūt jāuztais, mums būs nākamgad tāds īpašs saraksts, ja? Drošību, aizsardzību, stabilitāti, un tagad interesanti piebildi, atrodoties lielākā attālumā nekā mamma. Tas vienmēr tā ir. Mammai, ja viņa mīl savu vīru, mammai ir jāieaudzina bērniem godāt savu tēvu. Tas ir viņas uzdevums. Ieaudzināt pret tēvu cieņu. Pat ja viņš nav tik pareizs, pat ja viņš nav tik labs, pat ja viņai tur kaut kas ir, ir jāmāk ieaudzināt godāt tēvu, pat ja viņš nav blakus. Un nav tā jābūt, ka tēviem visu... Tu nesklāt, tu prasi no viņa, lai viņš pelna naudu, tu prasi, lai viņš būtu kaut kas kaut kur, tu prasi vēl kaut ko, viņam vēl ir dieva jākalpo, un vēl tev prasi, ne jābūt visam klāt ir. A, ko tad tu mīļā mētēm tad darīs? Mēs, vecās tās sievas, kas gājuši padomlaikos cauri visam, ja? Kad nebija pamper, nebija veļas mašīna, nekas nebija. Mums bija tikai 9 mēneši bija atvaļinājums tas, man vēl laimējās, citiem bija vēl mazāk. Un mums vīri strādāja. Kāda palīdzība viss bez mums? Kur tad tas vīrs var, viņš atnāca no otrās maiņas mājās, tur divos darbietās strādā, lai kaut kā sev vēl gals. Un mēneša beigās mēs ar draudzinu kopā pudeles nodevām, lai būtu pienko nopirkt bērniem. Tāda bija dzīve. Bet tev ir jāiemāc cienīt par to, kas varbūt nav cienams. Un to mums mātēm atprasīs Dievs. Tā ir mūsu daļa. Tēviem ir arī daudz lietas, par ko viņam jāgādā. Varbūt pamperi nomāri ir daudz vienkāršāk, nekā radīt drošību bērnu sirdī. Ja? Tad ir attālumā. Par to mēs parunājam tad vecos laikos, kad paskatām kaut kādas filmas. Kad paskatām kaut kādas filmas, mēs redzam, kad senos laikos, pavisam senos laikos, kad tēvi gāja karaklausībā. Mums šeit šajā pusē tēvi gāja jūrā. Un pavisam nesen viņi gāja jūrā. Nu, daudz, ja, šeit bija, kas uz 6 mēnešiem, uz 9 gāja. Mammai ir jājaucina cieņu un glos pie šo tēvu, ko viņš neredz. Un te ir šīs ģimenes spēks un stabilitāte ir tad, kad katrs saprot savu lomu. Tāpēc ir interesanti tā arī, nu, padomāt arī par šīm lietām, ja. Dieva vārdu salikt kopā ar kaut ko, ko mēs jau saprotam, to, ko es tagad te, kaut kur te palasu. Tas ir cilvēki, jau to ir sapratuši, viņi domājuši par to, ja? Tas nav tā, bet Dieva vārds to atklāja vēl dziļāk. Ir daži citāti.
kļūt par tēvu ir pavisam viegli. Būt par tēvu ir daudz grūtāk. Tēva godprātība ir pats vērtīgākais bērnu mantojums. Un tagad tev jāpadomā, kas ir tavs godaprāts. Tas tur tālāk nav minēts. Tēva stingrība ir brīnišķīgas zāles, kurās vairāk salda nekā rūkta. Nu, tev jāpieņem tā. Varbūt viņas ir sāpīgas, tā kā tu teici, tās kāzes dibēni bija, vai kā tu arī teici. Bet tās ir brīnišķīgas zāles. Viens tēvs nozīmē vairāk nekā 100 skolotāju. Zināt, kāpēc? Tēvam bērns vienkārši saka, viņš vienkārši atkārto. Viņš vienkārši visu atkārto. Mēs jau pagājuši reizi runājam, kad bērns vienkārši nu, tēlo pakaļ, pat ja varam paskatīties, kā vecāki izturās, ka, pat tad, kad viņi tā kā, nu, tā kā mēs kā, kaut kur neredzam, bērni pēkšņi nospēlē tās lomas, kā mājās tas notiek. Ja? Tad skolotājs. Tu esi skolotājs bez šī statusa, tēvs ir reizi arī skolotājs, mēs varam teikt. Tēvs ir tas, kurš audzina, nevis tas, kurš rada. Un te man patīk, ko teicis Mocerts, un to es kā pēdējo nolasīšu. Otrā vietā aiz Dieva ir tēvam. Un to teicis ir Mocerts. Viņš bija nu, kristīgs cilvēks. Viņam ir daudz skaistas mūzikas veltījumu Dievam, kā mēs zinām. Mēs klausāmies Mocertu, un mēs nemaz nezinām, ka tie visi ir veltījumi Dievam. Un te man ir 9 pazīmes, kuras liecina, ka šis vīrietis būs labs tēvs, tās ir tā meitenēm, kas varbūt kaut ko domā par tēvu, bet vai varbūt tu taisies būt tēvs, vai varbūt tu esi tēvs, un tu nekad neesi domājis pirms šīs dienas par to. Viņam ir laba intuīcija. Tēvam jābūt labā intuīcijai. Tas ir aptuveni tā. Tu izskaties nogurusi, tas būtu tā kā meitenē, kas nav apracējusies. Un viņš saka, nu, ļauj man pagatavot vakariņus, ielikt mazgāties netīro vaļu. Un viņš, nu, redz, viņa nesaka, laikās es nogurusi, neizdara to un to. Bet viņš redz, un viņš, nu, kaut ko dara, tā kā, jā, viņam ir intuīcija. Viņš nolasa tā kā no acīm, jā. Viņš izrāda pieķeršanos. Tas nozīmē, viņš bieži saņem tavu roku savējā un apskauj tevi. Lai gan es esmu redzējis kaut kādās ģimenēs arī jaunās, kad, nezinu, kāpēc, sievas reiz rau roku laukā un nezinu, ko. Nu, es domāju, ka paturiet metens to roku, ļaujiet, lai viņš patur to roku ģimeni. Bērns redz, kā tu to roku turi. Viņš spēj tikt galā ar stresu. Tā ir slikta zīme, ja tavs mīļotais stresa situācijās noslēdzās vai bēg no problēmām. Bērna audzināšana nepaies bez uztraukumiem un šajā laikā tev gribēsies blakus redzēt partneri, kurš palīdzēs risināt problēmas un sniegs atbalstu. Viņš labprāt dalās ar ēdienu. Tavs vīrs dalās ar ēdienu. Jeb atstāja to, tu esi vairs nevar apēst, apēd. Kā tur ir? Vēl es negaršu, tu apēd tu. Vai tu pašu tu labāk viedot sieviņai? Ja? Jo, kāpēc es arī par ēdienu? Vispār, ja, kāpēc es tāds, nezinu, nāk augšā. Redzat, nu, vīrietis, ja nu, senākos laikos bija tā kā, nu, pareizāk, varbūt tās, nu, tuvāk tam, kas rakstīts Bībelē, tēvam vispirms ielika ēdienu, jo viņš bija tas, kas nesa maizi mājās. Un ja citiem arī nebeda, citiem bija kaut kas jēd, lai nenomirt, kas saka badā, bet tētim bija jēd. Bet viņš varēja padalīties arī. Ja? Kāds ir šis tēvs, viņš domā. Tad, ja? Lai arī tas ir nedaudz komiski, ja vīrietis ar prieku iedot jau pagaršot kādu kumosiņu no sava šķīve, tas liecina par devīgumu. Vīrietim ļoti garš vēsta, ne? Viņš padalās to garšīgāko. Viņš nebaidās runāt par savām izjūtām. Tas priecājas, ja tavs vīrietis atklāti runā par savām sajūtām un kopīgi ar tevi kaldina nākotnes plānus. Bet dažkārt vīrieši negrib nu, īpaši dalīties ar šiem plāniem. Un vispār, ja viņa neredz tajā sievā to, kas ir, nu, kas izdzīvo līdzi, tur, kas mēģina ievusties tajā lomā, nu tā kā, ja? Un, nu, tad, nezinu, gudras sievdošiem paklusē. Nu, tu pēc tam kaut kā pasi, bet jāļauj vīrietim izteikt. Ja nē, tad, zinat, man dzīve rāda par, nu, jau 33
ceturtais gads, ka mēs jau ir esam kopā. Un man ir ļoti daudz apkārt, nu, kas saka, dzīvē tur dažādi cilvēki ir bijuši apkārt draudzenes, visādas lietas, ja? Un tur ir, nu, bijis, kad... Kad sievai savs plāns. Tas, ko vīrs, nu, viņš ir stulbens vispār. Tad, kur tu tāds stulbens dzīvo tad? Viņš tāds stulbens ir. Ja? Viņš ir padomāt, ka mēs esam kopā. Un tad, principā, vīrietis aizverās ciet, un, zinat, viņš sāk meklēt citas ausis. Viņš intuitīvi, jo viņš ir tā radīts, ka viņam vajadzīgs palīgs. Tad, kad es satiku Dievu un lasīju par šīm lietām, nu, kā Dievs ir radījis cilvēku un kāpēc, kas jau ir palīgs, es sāku saprast daudz lietas nepareizes, ko es biju redzējis tajā mūžu gaitā. Jo vīrietim vajag, viņš grib izstāstīt to, ko viņš dārījis, viņam ir kaut kādu plānu, viņš kaut ko tur, nu, tur. Un varbūt tev ļoti neinteresanti vispār, kas tur ar to mašīnu, tur, kā tur jālabo un vēl kaut kas tur, kaut kāds lietas varbūt tev stāst, jā. Un sievietē atkal tendēs, ka viņai pašai gribās runāt. Un tad tur, kurš to mikrofonu ātrāk paņēmis. Bet vīrietis, ja nē, viņš atradīs citas ausis. Un bieži vien šādas lietas, kad ģimeni izjūk, tas ir nopietni. Un šajā vietā ļoti cieši bērni. Kad vīrietis ir atradis citas ausis, vienkārši citas ausis, kuras uzklausa, ar to sākas viss. Un ir sievietes, kuras ir gudras šai ziņā. Kuras saka, jā, pareizi, jā, tu pareizi dari. Oi, cik tu gudrs. Nu, mēs arī vajadzām nedaudz tam varbūt piebalstot. Mūsu mācītāja Olga ļoti labi māca šajā jautājumā. Jā, man liekas, kad gāja caur tajā mācība, tad es arī trenējos un teicu savam vīram, pat atkad bija sitākie varens, es neesmu paskatu, kā tu māki, tev baigi labi izdevās. Jo vīrieši ir daudz dzīvotāji bērnu lomā arī, bet jābūt tēviem tomēr. Nu, viņš nebaidās no mājas darbiem. Vecāki, tā ir komanda, lai vīrietis un sieviete kopīgi audzinātu bērnus, viņiem patiesi jābūt partneriem visā šajā vārda nozīmēs. Viņiem jābūt gataviem doties uz veikalu, dzirdat, sievas. Nevis viņiem ir jāiet vienmēr uz veikalu, bet viņiem jābūt gataviem, ja kas. Ja? Viņiem ir jābūt gataviem, ja kas. Bet, teiksim, jābūt šeit godīgai, es vienmēr saku draudzē, šeit jābūt ļoti godīgai. Dievam nepatīk manipulācija un liekulība. Nepatīk. Un tas ir, nu, katrai sievietei un vīrietim jāzina pašiem, kur tas ir tavā sirdī, ja? Kā tu izturies šajās attiecībās. Tas var kļoplot attiecības ļoti. Ja tad es, teiksim, savā ģimenē, nu, ir lietas, ka, nē, mans vīrs varēja darīt visu kaut ko, ko es darīju, un, ja ļoti gribēs, varēja darīt to, ko viņš dara, nu, varbūt ne pavisam visu, bet, nu, diezgan daudz. Bet es, nu, sapratu, ka es negribu to darīt. Teiksim, malku skaldīt es negribu. Es pamēģināju, bet es negribu, man nepatīk. Es gribu, lai viņš skalda malku. Es varu ieliet eļļu mašīnā, bet man tas nepatīk, un to vēl šodien, zinat, ka man joprojām nepatīk ar to mašīnu tur darboties. Lai gan es ļoti labi varu, es piespiežos. Un es arī tā, nu, tas nav, es nedomāju, ka tas būtu tā jānodot, tas tev, bet zinat, tomēr ir tomēr, mēs esam radīti kaut kam, nu tā. Pēc tā arī, ko mēs runājam, kas ir tēvs, kas ir sieva, ja? Kas ir mamma, ja? Nu, drošība, stabilitāte, tad tur apakšā slēpjas kaut kāds darbības. Un mums ir rūpes, un, kas, un tur atkal kaut kāds darbības apakšā, ja? Vienkārši tā reāli padomāt, kas ir kas. Un ja tu negribi mašīnu, ja tu negribi garāžu tur kārtot un skrūves skrūvēt, un riepas mērīt savai mašīnai, un eļļu lietu, un tur mērīt tos visus tos tur kaut kur, un vest vienmēr uz pie visiem meisteriem, un, visu, un tur klausīties tās, visu tās lietas, ko viņi gudri runā, ko es teiksim, neko nesaprotu, es noklausos, un jā, bet es neko nesaprotu, ko viņš man pateica. Un ja tu to negribi, es teiksim, pieņem savu lēmumu. Ja es to negribu, tāpēc es nelikšu savam vīram mazgāt veļu, es nelikšu savam vīram, tagad vispār tas ļoti vienkārši, nu tā, tagad vispār tur, bet toreiz nebija tik vienkārši. Un es nelikšu savam vīram mazgāt trauku, es nelikšu viņam gatavot ikdienā ēst. Nē, nu, ir jau lietas, es nesaku, ka tas ir tā, ka viņš vairs nepieskarās. Tur ir šī te normālā lieta, gatavi. Es esmu gatava riepu nomainīt, ja vajag. Nu, ja kas, es esmu gatava ragu dārzu, ja kas, bet normāls vīrietis neliks savai sievai nest somu un ies blakām.
nērti, bet teikt, bet vispār man tas šimanās ir smags, tu netiņi paņemt. Jums tā nav pieņemts Zviedrijā? Nu, Somijā vai Zviedrijā, kaut kur es biju. Mēs, jūs, nu, ne, mēs jau nezinām, mums te visādas tās lietas, mēs labāk tā kā, nu, neskaramies klāt. Es teicu, nē, nu, es neesmu no tām, es esmu normāls sievietes, paņem manu sumu, jā. Un, un tā vai ne, un, un ir, ir tādi vīrieši, kuri iedomājas, ka sievi traktoristam. Traktorists un elektriķis un nezinu, kas vēl tur, jā. Un tā, bērni to redzot arī, viņiem arī rodas nekā, nezinu, arī kaut kāda jocīga tā, nu, tā schēma tajā nākamajā dzīvē arī, ja vispār, jā. Un tā kā, nu, tad, ja tu gribi tādu, nu, sev tādu kaut kā dzīvot, arī, nu, tā, kaut kā sadalīt varbūt vajag. Es tā, lasot par šo, es tā, nu, tā domāju, ka jāparunā nedaudz par šo arī. Jo dažkārt, nu, dažkārt ir redzams, kā tas notiek, kad spēcīgs vīrietis guļ augšpēdus, sieva stumda mēbeles vai nešausmīgs tur tīkliņus vai, nezinu, tur skrūvē kaut ko tur vēl un logs maina, viņi ņemās visām remonta darbiem, mums zvanās visiem meistariem un vēl kaut ko, tas nav normāli, tas nav normāli, tas ir tavā vīriešu kompetencija. Tāpēc arī vīrietis, sievieti vīrieti neuzņem kā vīrieti, jo viņš dara kaut ko pilnīgi citu. Beigās vīrietiem būs jādod pūkēnu šallīt un pūkēnu šķībiņas un smaržiņas sievieši šeit brīnās, kā vīrieši to pa sievietam. Tā lēnām top. Nu, tātad viņš ir gatavs ziedoties tevis labā. Novērties savu mīļoto vīrieti, ja viņš atsaka draugiem, lai parūpētos par tevi, kad esi saslimusi. Atkal nevienmēr, jā, viņš attieksies no draugiem. Sad dzirdējāt, kad esi saslimusi. Nu, varētu arī biežāk attiekties no draugiem. Vai strādā virsstundas? Nē, nu par to paras sievietes neko nesaka. Sievietes rājās, kad viņš iet ar draugiem, un sievietes rājās, kad viņš iet uz baznīcu kalpot. Tad, kad vīrs nes mājās naudu, sievietes nekur. Tas ir pārbaudījis. Pat 25 gadiem es pārbaudīju to. Tā. Nu, lūk. Viņš ir uzticams. Ja viņš ir apsolījis kaut ko izdarīt, kad viņam... Tad viņam to vajadzētu padarīt bez nebeidzams atgādināšanas un lūkšanās. Ja viņš ir apsolījis, nevajag solīt, vismaz termiņu vajag minēt, lai cilvēks ir zināt, kad to izdarīs. Ja tā, ka man, nezinu, tur ir tāds, nu, tur ir tāds visā tie termiņi, jā, tur nākamā gada aiznesīs eglītārā, jā. Ja man jāieks nest laukā, būs jauni jānes, jā. Un tagad ir mākslīgās, tad vienkāršāk. Tātad jums ir brīnišķīgas attiecības, nu jau pirms kāzām. Novērtē jūsu attiecības, vai tās ir labas un noturīgas. Iesaka aizdomāties šī sieviete, kas šo sarakstīs uzmene. Lieliskas attiecības ir visa pamatā, jo bērna piedzimšana radīs tev lielāku stresu. Viss izdosies, ja joprojām esat iemīlējušies, ir viegli komunicēt vienam ar otru, ja jūsu starpā valda cieņa un stipra draudzība. Ja jums kopā ir jautri un ja abi vēlaties bērnus, uzskata šis cilvēks, kas to ir rakstījis, ja? Tā kā, nu, deviņas lietas, ja tas tāds interesants lietas, ja? Kā vīrietis var kļūt par tēti? Tad par vīrieti tēvu nepiedzimst. Piedzimst par vīrieti, bet par tēvu jākļūst, ja? Vai pietiek ar to, ka viņš ir sasniedzis dzimumu gatavību, vai to vīrietis vispār var saukt par tēti, vai to vīrieti vispār var saukt par tēti, kurš rada bērnu un pēc tam nepiedalās bērnu audzināšanā? Kurā brīdī zēns sāk domāt, ka viņš pats kādreiz kļūst par tēti? Vai tad, kad viņš brauc ar spēļu mašīnīti, līdzīgi kā tētis brauc ar īstu mašīnu? Vai tad, kad zēns pamada, ka viņam ķermenis ir kā tētim un māma ir savādāka? Varbūt tad, kad zēns iet uz pirmo randiņu ar meiteni? Vai tad, kad viņš pirmo reizi ir iemīlējies? No āgras bērnības bērna prātā sāk veidoties priekšstats par to, ka viņš ir zēns. Vēlāk viņš saprot, ka zēni izaug par vīriešiem un kļūst par tētiem. Un par to, kādi ir tēti, viņš uzzina, redzot savu tēti, redzot mammas un tēta attiecības. Tātad, lai tētis varētu būt īsts tētis, viņam prātā ir jābūt priekšstatam par to, kā tēti izturas, kā viņi varētu būt, kā viņa auklē bērnus, kā viņa spēlēs, kā palīdz pildīt skolas mājasdarbus, kā tēti izturas pret savām sievām. Vīrietim piemīt no dabas dota vēlme kļūt par tēti. Viņam ir pielāgots ķermenis bērna radīšanai. Viņam ir vēlme iekarot sievieti un radīt pēcnācību. Viņam ir, te ir interesanta lieta, ko es lasīju, es domāju, viņam ir īpašs ķermenis, lai radītu bērnus.
bet nedzemdēt. Ja? Tā viņš var apliecināt savu potenciju un vīrišķību. Vīrietim ir vēlme mīlēt un dalīties mīlestībā ar sievieti. Un viņš šajā mīlestībā radīt bērnu, kas ir viņa patības turpinājums. Vīrietim ir vēlme dot no sevis ko vērtīgu, lai bērns aug un attīstās laimīgs. Redzot bērnu augam, tētis izjūt lepnumu par bērnu un par sevi. Vīrietim milzīgu gandarījumu dot tas, ka viņš ir varošs, spējīgs tētis. Turpmāk aprakstīt, par tēta nozīmīgo lomu te var rakstīts arī tālāk. Ja? Kad šī loma ir ļoti nozīmīga, tajā brīdī, kad bērns tiek plānots jau, līdz pat tam brīdim, visa tā loma vajadzīga visur līdz pat tam, ka viņš ir pieaudzis un pat arī tad, kad tēts ir vecs un tu esi jau pieaudzis, un es šo tieši speciālo to tur garstu raksts, bet pašas beigas, kur ir par šo slimo tēti rakstīts. Arī laikā, kad tētis ir kļuvis vecs, slims un nespējīgs, viņa esamība joprojām nozīmē, tad, kad tētis ir vecs. Viņa esamība joprojām nozīmē patvērumu un aizsardzību. Bērns, nu jau pieaugušais un nobriedošais cilvēks, tagad ir pats atbildīgs par visu. Vairs nav tēta aizsardzības. Bērns piedzīvo vientulību, neticību saviem spēkiem, bailes. Pēc kāda laika, kad tētas zaudējums ir izsāpēts, nu jau pieaugušais tētis vai mamma pieņem savu vecāku lomu un savukārt kļūst par labu tēti vai mammu. Saviem bērniem nododot no paudzes paudzē tētas svētību, aizsardzību un mīlestību. Vecāki ir komanda. Ja? Tā kā es novēlu visiem tētiem un mammām saprast, cik mēs esam nozīmīgi saviem bērniem. Šodien mēs runājam par tētiem, mammām ir savi svētki, sieviešu svētki, mammu svētki. Vairāk šodien tā virzība šodien uz tētiem. Jo, tā ir tā lieta, jā. Un, lai tētis radītu šo drošību un aizsardzību, ko es pat tās teicu. Tēviem vajag Dievu, vajag to, kā to saka, jumtiņu, ja? Zem kura viņš pats jūtas droši, vai ne? Es klausījos, te redzēju, tos karus tur Ukrainā, tos, tās liecības, ja? Tur viens kristietis, kas liecinē, viņš nebija no mūsu daudz, no cits daudz Ukrainā. Un tur bija video, viņš teica, man bija ļoti bail. Viņš pieauca, viņam ir divi bērni, un viņš saka, man bija ļoti bail. Viņš saka, un man nebija laika no rīta noskaitīt 91. psalmu. Un man nebija laika dziedāt 23. psalmu. Vienīgais, kas varēja pateikt tajā stresa situācijā, Dievs glāb man, saglabā man maniem bērniem, manai sievai, manai ģimenei. Un tur nāca tie gradi, kas nāca, tur 40 lādiņi vienā pusē, 40 lādiņi krīt otrā pusē, jo viņš apšāda no divām pusēm. Viņš saka, un daudz, ļoti daudz mira. Viņš saka, bet es iznācu laukā. Nē, vesels. Viņš saka, es izvedu laukā vēl, bet viņš kristiets. Viņš izveda laukā šo īsto savu lūkšanu, kad tu teici, ja, nevis tur, bet šī vienkārša saruna viņam bija Dievu. Viņš ar tēlu bija iemācies sarunāt. Viņš zināja, viņam bija šī sajūta šajā kara situācijā. Tur priekšā brauc mašīnas, aizmugurē brauc mašīnas, priekšā viss uzsprāgs. Viņš saka, tur uz visiem koku galiem cilvēku iekšas mētājās. Viņš nu patās bija pamājis roku vienam. Tādās situācijās, ja kurš vīrs jūtas, šausmīgi. Ne, es runšu ne par to kartu, bet ja runu par to sajūtu. Ja? Bet viņam bija labi, jo viņam bija tēvs. Un es zinu, ka mēs tikos ar vienu kristieti Vācijā, viņai, un ar viņas dēlu. Viņš bija bijis Afganistānā, laikam Afganistānā. Un viņš arī stāstīja, ka viņš tās mācas lūkšana bija ielicis arī kabatā, viņš bija tāds pagājis uz nos kristietis ar to karu un visu, bet viņš teica, karu laikā viņš visu laiku, viņš brauc arī uz mašīnu, viņš visu laiku pielūdzis Jēzu, viņš arī bija ticis atpakaļ vesels un nesakropļots, un viņš teica, es zinu, ka mācas lūkšanas un Dievs man sargāja. Viņš teica, un es braucu, un es kaut kā zināju izbraukt, tur, kur tās bumbas nekrīt, viņš teica, nezinu kā.
Es zināju, ka mani saglabā Dievs. Es zināju, ka viņš man glabā. Un tajā brīdī es zināju, ka tā ir patiesība. Es ticēju tam, ka pa labi kritīs tūkstoši, pa kreisi 10 000, bet tēsi būs dzīvs. Ja? Nu, lūk, tā kā tētiem ir vajadzīgs, lai kļūtu par pareizajiem šiem tētiem, kurš tiek galā ar stresu, kurš labprāt dalās ar ēdienu, kurš, nu, šī dievišķā mīlestība ir tevī. Viņa tā pati nerodās, ja tu nepazīsti šo debestēvu. Viņa var nerasties, un tu var ļoti gribēt būt labs tētis, un tu var ļoti gribēt nodot kaut ko, ja? Bet es ticu, tie tēti, kas kalpo Dievam, Dievs palīdz arī bērnu saucināt. Dievs palīdz, ja? Un iedomājieties, ja tad es nedomāju, kad viņi cilvēki, es abi kaut ko strādā, viņi abi divi tekoši, uz katru redzēsiet, katru nedēļu viņus ziedom, tur, ja? Tur ir vēl mēģinājumi, tur ir lūkšanas, tur ir vēl kaut kādas lietas, kur piedalās. Viņam aug divas meitas. Un tagad tu dzirdi šīs divas meitenes. Svētdienas rītos ļoti nopietni. Iet uz jauniešu lūkšanu. Un kas ir tā par lūkšanu? Viņas divas un vēl divas draudzenes. Un viņas iet nopietni, kāpēc? Viņas redz tēvu un mātē darām. Viņš zina vārdu, un tad, kad viņam būs kaut kāds problēmas, viņš zinās. Viņam būs šis pats, tas pats Dievs, kas bija klāt, normāli, tas pats Dievs klāt, kas ir sieviņai, tas pats Dievs ir viņus pasargās. Jo viņas mācās iet tajā, nu, tajā ceļā. Mums ir vajadzīgs tēts, mūsu tēts. Mūsu tēts. Kad ģimene var pateikt, mūsu tēvs debesīs, mums visiem ir viens tēvs, vajadzīgs virs tā, kas ir. Un tas ir tas, kas mūsu attiecības sargā. Tas, kas mums palīdz šie piedošaniet, atvainošanās. Nu, visas tās lietas, ko šī pasaule atnesa stresu, kā pāriet pāri tam visam. Ja? Kā tam aiziet pāri? Paši nevaram. Mēs varam kļūt ļoti aizvainoti, kurnoši, pukstoši, stenoši. Vai arī to, ko tu dziedēji šodien? Svētajā garā atcerieties. Kas ir svētajā garā? Viņš manī ir. Prieks manī, ir taisnība. Netaisnība visu rīkojas. Nē, priekš manis galā būs taisnība. Ja ne šodien, tad rīt viņa atnāks šī patiesība. Viņa atnāks. Amen. Tie mūsu bērni, man liekas, nāks jūtās sveikt tētus. Ja varētu viņus arī pasaukt, aiziet varbūt kāds, ja? Egi, lai aiziet pasaukt, kas ir savu mikus, aiziet pasaukt viņus. Nu, viņi iedos jums tādus skaistus rakstiņus, man patīk, tā ir. Tētis ir tas, kurš grib tevi noķert pirms tu krīti, bet tad, kad tu krīti, viņš tev paceļ. Notīra tevi un ļauj tev mēģināt no jauna, tad drīkst arī pakrist. Tāpēc arī, nu, mēs, nu, kā bērni tā sāk iet, mēs tagad smējamies, ja? Bet garīgajā pasaulē mēs tā patējam un krītam, bet viņš tā kā tu teici, piecelties, vai palūk padošanu piecelties un gribēt iet tālāk. Nevis palikt, bet gribēt iet tālāk. Tētis ir tas, kurš grib tevi pasargāt no kļūdām. Bet tā vietā viņš ļauj tev izvēlties savu ceļu. Viņa sirds klusībā cieš tad, kad tev sāp. Tētis ir tas, kurš tur tevi tad, kad tu raudi, rāj tevi, kad tu pārkāp noteikumus. Un lepojas ar tevi, kad tev veicas. Un tic tev pat tad, kad tev neveicas. Mazie nākat šurpu. Jums jākalpo būs tagad tālāk. Tēti ir vislabākie, pareizi? Tēti ir labi, un debes tās arī labs. Bet jūs nedziedāsiet vien dziesmu mums, ne? Nedziedāsiet? Ir tā dziesma, tētis, kā tur bija, Eduard, kā bija? Tētis. Zini to dziesmu? Nu, dziedam šo. Varat, kas var paņemt mikrofonu? Es nāku meitenes lielā zina vārdus. Nāk šurpam. Nu, lūdzu. Tas būtu ļoti jauki, ka jūs nedziedāt to. Jūs viņš zinat, jums viņš nevajag. Tā. Tie, kas zina vārdus, paņem lielās mietas arī. Tu zini vārdus? Un tad tu neņem tevi. Tā. Kas zina vārdus? Ko? Jā, maz jau jāpagaida, labi. Tu zini vārdus? Tik uzvedies, normāli uzvedies te. Stāv normāli. Amanda. Es zinu vēl vārdus, jā? Amanda, par tēti. Jūs zina vārdu? Linda zina, jā? Kurš zina vārdu? Dāvid zina? Tas ir mūsu tētis. Tu zini? Es nezinu no šāku, bet es tēti. Es tā kā neatsimu šo pirmo pārstu.